Jūtam, ka Krievija maina uzbrukuma taktiku un ieročus. Tā saka varas iestādes Ukrainas dienvidu ostas pilsētā Odesā. Pēdējās dienās gaisa trauksmi un apšaužu bijis mazāk, taču Odesa ieši rēķinās, ka ienaidnieks ir tepat un uzbrukumi var atsākties katru mirkli. Šobrīd Odesa atrodas mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Maksims Peņko un šajā mirklī tiešraidē sazināšos ar Inu arī ar Maksimu. Es sveicināta, Ina, uzreiz runāsim par Odesu. Protams, ka Odesa ir strateģiska Ukrainas ostas pilsēta un pēdējās nedēļās tā arī ir cietusi gluži kā daudzas citas vietas, kad pat Krievijas raķetes krita šīs pilsētas centrā. Kāda situācija ir šobrīd pat laban, kad tu tur esi ieradusies? Jā, labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Nu, diena tiešām pēdējās nedēļās un vispār šajā vasarā Odesa ir bijis tāds ļoti karsts Krievijas bruņoto spēku uzbrukumu mērķis. Mēs zinām, ka Odesa tiešām ir ļoti svarīga strateģiska Ukrainas ostas pilsēta, kas ir ļoti svarīga arī Ukrainas graudu izvešanai, bet arī, protams, šeit ir ļoti vēsturisks un kultūras pasaulē pazīstams kultūras centrs, bet katrā ziņā Krievijas karaspēkam tas nav, protams, šķērslis ne cilvēku, ne vēsturu. Mēs šobrīd arī atrodamies pie Odesas apskaidrošanās katedrāles, kas bija viens no nesenākajiem uzbrukuma mērķiem, un mēs arī paši par to mūsu ziņu dienestu programmās daudz stāstījām. Šeit raķetes uzbrukumā pamatīgi cieta katedrāle, un šobrīd teritorija ir ierobežota, tiek vākti līdzekļi tās atjaunošanai. Bet paši odesieši saka, ka pēdējās dienās, paldies Dievam, ir bijis tāds klusāks periods, un cilvēki var mazliet atgūties, ir mazā gaisa trauksmi, taču tas nenozīmē, ka Krievijas karaspēks guļ. Tas iespējams gatavo jaunu taktiku, tā sečaka odesieši, un paklausīsimies, ko mums sacīja šeit šovakar bruņoto spēku pārstāvi šeit Odesā. Bīļš spokīno, nemā takīk potūšnīk zagroz. Ir mierīgāk, nav tik lielu uzbrukumu spēcīgu apšaužu, bet tas var arī liecināt par to, ka Krievija ir paņēmusi pauzi pēc masveida raķešu uzbrukumiem. Viņi var izmantot šādu periodu, lai sakopot spēkus, izgatavot raķetes un sagatavot jaunu rīcības taktiku. Esam ievēroši, ka Krievijai acīm redzot trūkst Irānas kaujas drona Shahed. Jau nedēļu nav ienaidnieku lidmašīnu kustības Teherānas un Maskavas virzienā, ar kurām vada ieroču kravas no Irānas. Agrāk tas bija regulāri. Pēdējos uzbrukumos biežāk redzam, ka lido droni, kas ir ķēt Kirilicā ar krievu valodas burtiem. Iespējams, ka tā ir izrādīšanās, bet tas var arī liecināt, ka Krievija ir sākusi izgatavot pati savus dronus. Za napriemkom Teheran-Maskva, šo raniši bylo dosyť regulārno. Ale my fiksujemo, šo za poslední ostatní Jā, tālāk Ukrainas bruņoto spēku pārstāve, bet paši odesieši šeit saka, ka nu, mēģina dzīvot kā ir, kā vien var šajos apstākļos un lieki arī nesatraukties, jo situācija ir kāda ir. Tāda varbūt tāda pozitīvāka ziņa pēdējās dienās ir, ka varas iestādes ir atvērušas visā šajā kara laikā pirmo reizi Odesas pludmales oficiāli. Sešās vietās cilvēki drīkst iet atpūsties pie ūdenes noteiktos laikos. Protams, kad ir gaisa trauksmes vai uzbrukuma draudi, tad ne. Bet katrā ziņā tā arī ir tāda iespēja mazliet atgūties no šīs briesmīgās situācijas un paklausīsimies, paskatīsimies, ko sacīja mums odesieši. Bija ļoti klusa un mierīgs, bet tad periodiski atkal uzbrukumi. Un tā visu laiku. Cerams, kādu brīdi atkal būs mierīgi. Es dzīvoju pie ostas, un tad, kad strādā mūsu pretgaisa aizsardzības sistēmas vai sprādzieni, to visu lieliski dzirdu. Bet baiļu un stresa man vairs nav. Neskaitot to, ka katru dienu 5-6 reizes ir gaisa trauksmes, varu sacīt, ka esmu pie visa pieredzes. Ar to dzīvojam, guļam un ceļamies. Ik pa laikam, kas nodun arī mūsu pretgaisa aizsardzības sistēmas. Nu, ko lai dara, dzīve turpinās. Turpinās kaujas arī frontē. Šonadēļ Vašingtona paziņoja, ka Ukraina esot izdevies paveikt brīnumu, iespiežot ienaidnieku aizsardzībā. Tomēr nereti šīs ziņas nonāk novēloti līdz mums. Ina, kas tev ir zināms par virzību dienvidu frontē?
Jā, Ilze, šeit par dienvidu fronti, jo mēs esam dienvidu reģionā, Ukrainas dienvidu reģionā, protams, ir austrumu fronti, kas ir atsevišķi tās, bet šeit mēs vaicājām arī Natālijai Gumeņukai, kā tad ir situācija šeit, un viņa sacīja, tas karstākais punkts šeit dienvidos ir Hersona, Hersonas pilsēta, arī tur esam agrāk bijuši un stāstījuši, ka to šķērso upe, Ņepras upe, un vienā pusē ir no Krievijas atbrīvotā teritorija, bet otrā upes pusē ir Krievijas karaspēks, kurš joprojām tur ir, un tur ir ļoti smaga situācija, tur arī regulāri tiek apšaudīta pilsēta, un tur bija informācija, ka it kā Ukrainas karaspēkam ir izdevies čērsot upi un atsist Krievu karaspēku, bet mums sacīja Gumeņuks kundze, ka to nevar ņemt par tādu aksiomu, jo patiesībā visa informācija, ja tā tiešām būtu, ir jāklausa Ukrainas bruņoties spēki, ka tie to paziņotu oficiāli, jo ir ļoti daudz falšas informācijas, un arī Krievijas speciāli ražotas informācijas, lai cilvēkiem dotu nepareizus signālus, līdz ar to radīt lielāku bīstamību. Nu jā, tiešām šeit Hersona smagākais punkts, bet kā es turpinās par Ukrainas brīvību un pagaidām sekojam līdzi jaunākā informācija arī no Ukrainas bruņoto spēku puses. Ilze? Jā, paldies, Ina, palieciet drošībā. Ina Strazdiņa un Maksims Penko ziņoja no Odesas, Ukrainā par situāciju šajā ostas pilsētā pēc raķešu uz.